Šodien vairāki simti cilvēku brīvprātīgi devās Brasas cietumā, kur notika Latvijas telpu orientēšanās kausa trešais posms. Kā jau ieras šajā sporta veidā, dalībnieku vecuma amplitūda bija ļoti plaša, no ļoti nobriedušiem līdz pavisam jauniem. Par spīti tam kolorītā vide tiem nebija šķērslis. Man ļoti patīk, tur bija tāds pēja trepes, kur tā kā redzēja cauri visu. Un var iesajūt, ka viņus var saplīst un varēja izskrist, bet nevarēja tas notikt. Man ļoti patika skriet pa šeien, bija ļoti interesanti. Es teiktu, ka šeit ir daudz interesantāk, jo es arī ļoti vēlējos Brasas cietumu atbraukt noskait, jo tā ir unikāla iespēja redzēt, kā tas šeit izskatās. Un arī izskatās telpas, nesaprot, kā viņi paši to neapmaldījās, jo bija iespējīgs skats, es nebiju gaidījis kaut ko tādu redzēt. Visnotaļ skarabajās vēsturiskajās vietās dalībnieki veica divas distances, labākos noskaidrojot četrās vecuma grupās abu distanču summā. Sacensību absolūti labāko rezultātu sasniedza B21 grupas uzvarētājs Alvis Reinsons. Nākamās vietas posmā izcīnīja Jēkabs Lučmelis un Kārlis Stradiņš. Dāmu konkurencē labāko laiku sasniedza S21 grupas uzvarētāja Elīza Ozola. Atpaliekot par 23 sekundēm otrā bija Una Undīne Dzērve, bet trešo rezultātu uzrādīja S35 grupā startējušā Rita Pastare. Latvijas telpu orientēšanās kausā plānoti 6 posmi, pēdējais no kuriem risināsies decembra vidū Rīgas sporta manēžā.